Re, viss ēters ir te! Bet Stokholmā jau šovakar izšķirīgi notikumi kādā citā Eiropas mēroga pasākumā – Eirovīzijas dziesmu konkursā. Līdz finālam vairs tikai mazliet vairāk nekā stunda. Dzirdēsim 26 valstu izpildītājus un popmūzikas mīļotājiem saldajā ēdienā arī Justin Timberlake uzstāšanās. Arī Latvijas pārstāvs Juss Sirmais gatavs fināla iznācienam, bet kā jūtas citi konkursanti un ko saka bukmēkeri, to no Globa Arēnas Stokholmā gatavs stāstīt Līva Rauhvergere. Eirovīzijas lielā fināla diena ir klāt, un jau šovakar mēs uzzināsim, kuru no šī gada dziesmām gan skatītāji, gan žūrī kopā būs atzinuši par vislabāko. Un pašreiz mēs atrodamies tā saucamajā burbulī, jeb aizskatuvē, kur atpūšas, gatavojas, iedziedās visi šī gada mākslinieki, kur iekļuvuši finālā. Šeit viņiem ir savas ģērbtuves, kur viņi uzturās, un šeit pat mēs arī sastapsim vairākus no šī gada dalībniekiem, parunāsim ar viņiem, kā arī izvaicāsim BBC Radio 1 personību un komentētāju, ko viņš domā par šī gada Eirovīziju. Mēs uz skatuves gribējām radīt ko neparastu, lai vēl spilgtāk izcelt dziesmas vēstījumu, izveidot skaistu priekšnesumu, un man šķiet, mums tas izdevās. Par pašu dziesmu runājot, man šķiet, tā ir savu veidu magnētisms. Tā nav parasta dziesma. Neskatoties uz to, ka tā ir ātra, tā ir jēgpilna. Dziesma par mīlestību. Un tā jānodzied ļoti patiesi. Es tiešām ticu savai dziesmai. Tieši tādēļ es to atvedu uz Eirovīziju. Tāpēc man nebūtu jābaidās no pusfināla. Esam finālā automātiski, bet ja man būtu iespēja izvēlēties piedalīties pusfinālā, es teiktu jā. Ir cilvēki teikuši, ka katrā no tām reizēm, kad tu skāp uz skatuves, tu atdodies par 100%. Ir vēl tas pulveris finālam? Jā, šodien, starp citu vakardien bija tā, ka bišķiņ jau sāka izsikt, bet šodien atkal jauna spēka, jo, manuprāt, tas ir tā visa noskaņa, kas šeit virmo, ka viss jau tūlīt beidzās, un šodien ir tā pēdējā diena arī iedot kaut kādu savu tādu vaibu jaunu un tādu izjūtu, un es domāju, un šodien es jūtos ekstra enerģisks, un es domāju, ka vakars būs vienkārši satriecošs. Mēs ticam. Okay, lai veicas. Lai veicas. Ko domājat par Latviju? Man dziesma patīk. Es satiku Justu Londonas Eirovīzijas ballītē. Lielisks puisis, laba dziesma. Es domāju, jums ies labi. Domāju, ka ir vairākas dziesmas, kas varētu turpināt dzīvot arī radio. Lielbritānijā jau vairāk kārt spēlē Zviedrijas dalībnieku Franca dziesmu. Eirovīzijai attīstoties būtu jauka redzēt tādas dziesmas kā Euphoria, kuras pēc tam tiešām spēlē pasaules radiostacijās un kurām ir liela panākuma. Man šķiet, ka tas notiek arvien biežāk. Nu, redzēsim, kuras būs tās dziesmas, kas izdzīvos arī pēc Eirovīzijas un turpinās skanēt radio. Bet runājot par šo vakaru, pēc otrā pusfināla ir mazliet pamainījušās arī bukmēkeru prognozes par iespējamiem uzvarētājiem. Pirmajā vietā gan joprojām tiek prognozēta Krievija, taču pēc otrā pusfināla otrajā vietā ir ielauzusies Austrālija, mazliet atbīdot tālāk iepriekšējos top trīnieku māksliniekus no Ukrainas un Francijas. Jūs tam pat labam tiek prognozēta 12. vieta. Bet vai tā būs? Skatīsimies šovakar Eirovīzijas finālā pulksteni 10. vakarā Latvijas televīzijā. Līva Rauhvergere, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija no Stokholmas, Zviedrijā.